pomorduše. Moram vrijet sam kao jaj. A eto, tu tam patrone. Ej! Saprat, krijeno! Kuro ni kura, maš ga ovaj, ne? Vam! Neki smo mogli viš kad mi idu se. Turba to je vaš kad klas. To je bijan. Ok. Saprto. Paši, daj sam bolja. Leo, tur ir Juris, Matijs kaut ko atdzīvin, un mūs reāli ielens, mūs uzmet tādi afgāņu ķarmē. Afigēna. Ok, atdzīvies, tur vajag pārmestīt. Es tev pa labi, ķaks bez manis. Isap! Isap! Yeah. You came from there, eh? Yeah. Everything's clear there. Yeah, that's nice. Bet mums atnāca papildu spēku no Anna. Leģendārās. Viņi ir par zemīšu, no viņi ir tikko iesaukt. Tamai mužnieki ierot. Es pieskriešu. Leo, aizēk, viņam ložbēri. Nemējiet viņam viesu. Matī, vai mažnieki? Tev ir ieslēgts uz automātisko? Jā, tur citiem. Stop, stop, stop!
Yeah. Put the knife on the ground. Okay. You speak on English? Yeah. So maybe do you know where it's Taliban? It's in my village. Serious? Yeah, I know exact places where they're hiding, but I want to sell you that information. Do you need some, I don't know, water? Water? I don't know. Do you want something tasty? We have. We're talking about ISAT. Come on, get out of here! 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 Paņemiet rīņķeni! Es durvis turu! Evo izšķīst! Es vien, tad pietur durvis tur, jebkurā brīdī kāds var naku izsmerties ārā. Mēs tikko kau ieņēmām ciematu. Aiz muguras ir pilns ar vietējiem iedzīvotājiem, nosacīt iedzīvotājiem, mierīgajiem. Reāli ar viņiem, kur katru brīdi var iet vaļā kašķis. Jūras un Matīvs cenšās aizmugurē tur kaut ko sabīdīt. Un pagaidām izskatās, ka mēs vispār turam šitam pasākumam. Mēs turam šitam visam pasākumam šobrīd kontroli un esam dabūjuši iniciatīvu. Un Jurim laikam ir kaut kas ko teikt. Jā, pazūdam. Давай пишем промо шеем. Гаян Цецибан. Гаян Цецибан. Гаян Цецибан. Ты вот тут базаем. Еду ты то, да куда ты касты? Пойду я на сайт, а ты сам гайс. Вис, а до баткома. Ты банк да пока шеем. Ņem. Tik tālu esat Evo. Tad tev to magu nevajag? Nē. Tad dod apkā. Tā kur viņi ir? Mums tāds bišķi gar pusstunda. Tā labā pusstunda. Nu, pulkstens nepareizs.